Šodien uz sarunu esmu aicinājusi ārsti, narkoloģi un kognitīvu behaviorālo terapeitu Ilzi Maksimu. Sveika, Ilze! Labdien! Pastāsti, ar ko tad nodarbojas ārsts narkologs? Ārsts narkologs nodarbojās un tiekās ar cilvēkiem, kuriem ir vajadzība, interese, nepieciešamība saprast, kā viena vai otra uzvedības vai vielu lietošanas izvēle ir ietekmējusi viņu dzīvi un ko varētu darīt, kā varētu rīkoties un ko varētu saprast par to, ja arī nekas netiek darīts, kādas tās iespējamās ilgtermiņa sekas. Un no šādas varbūt pirmās sarunas arī sākas tādas izvēles, kādam straujākas, citam netik straujas par to, kas notiks tālāk. Bet, protams, narkologs arī ne tikai šādā pieejas veidā un izglītošanas veidā, bet arī, protams, narkologs darbojās kā ārsts speciālists multidisciplinārā komandā, nodrošinot šo psihisko traucējumu ārstēšanu, dinamisko novērošanu, arī dažādu neatliekamu stāvokļu ārstēšanu, ja cilvēkam tomēr ir šādas pavisam lielas konkrētas krīzes. Arī juridisks jautājums risina, ja ir vajadzīgs kādas atļaujas un pamatojums, ka cilvēks tiešām ir mēģinājis, atveseļojies vai arī nē. Un kā vispār veidojas šīs atkarības? Un, teiksim, arī no tāda varbūt nevainīga kādam šķietama ieraduma, teiksim, lietot vīna glāzi piektdienas vakaros, bet toties tas var pāraugt par atkarību. Un kā šis process vispār veidojas un kā mēs varam sevi no tā pasargāt? Cilvēks ir tomēr sarežģīta būtne, un tas, kā viņš ierodās šajā pasaulē, ir noteikti atkarīgs no šiem ģenētiskiem nosacījumiem, bet ienākot šajā pasaulē, attīstoties gan mātes ķermenī, gan arī jau piedzimstot un pēc tam, tā ir tā vide, kurā viņš aug. Un te jau parādās šīs nianses, kas ir iedzimtas, kas ir individuālas, kas ir šīs sociālās vides balstītas vai neatbalstītas. Un tādā veidā tā cilvēka attīstības dinamika var saturēt vairāk risku par labu šiem psihiskiem traucējumiem, kas ir tomēr lietošana, un tad arī secīga atkarība, vai arī tomēr viņam ir kādos dzīves noteiktos brīžos viņa individuālā spēja šos riskus nobremzēt, apturēt, saprast un piemērot savu gribu, savu esošo un palikušo resursu izmantošanu, lai tā viņa dzīve pagrieztos pa 180 grādiem. Līdz ar to sanāk tā, ka es nevaru katrs cilvēks var pat nezināt šo savus riskus, tāpēc vispirms var papētīt savu dzimtes koku, ja šīs atkarības un kādas psihoemocionālas grūtības dzimtā tomēr ir bijušas raksturīgas, ir diezgan uzmanīgi jāvērtē savas šīs izvēles, kurām jau ir apzināts un zināms risks. Jo, ja ir kāds šis deficīts vai predispozīcija, tad, diemžēl, šīs vielas ietekme var tikt nolasīta smadzenēm kā ļoti lieliska iespēja. Un jāsaka, mūsu smadzenes ir tādas daudzslāņainas un ir tādas pirmatnējas un ļoti mežonīgas smadzenes, kuras ir ļoti svarīgas, jo viņas nosaka caur mūsu emocijām spēju izdzīvot, reaģēt, nevienmēr pat apzinoties, bet ir arī šīs domājošās smadzenes, kurās var glabāties informācija, var glabāties šīs atmiņas, apziņas lietas, bet tās dziļākās smadzenes ir jaudīgākas. Un tajās ierakstās šī atmiņa par to, ka man patīk saldumi, man patīk iemīlēšanās sajūta, varbūt man patīk iedzert vīnu. Un šī ir atmiņa, kuru cilvēks piefiksē, un tā viņu nelaiž mūža garumā vaļā. Prāts var darboties un pasargāt viņu, bet vienmēr paliks šī atmiņa dzīva. Ja man ir grūti vai otrādi man ir ļoti labi, un es gribu vēl labāk, līdz ar to var parādīties šādas
uzvedības izvēles, kuras netiek nobremzētas, bet izvēlētas. Nu un tā, un tad cilvēks kādu brīdi nepiesakojot ar apzinātu prātu tam var saprast, ka kaut kādā ziņā viņa izvēle jau ilgtermiņā viņam rada grūtības. Bet kur ir tā robeža, kas cilvēkam būtu jāsaprot starp tādu socializēšanos, varbūt, nezinu, reizi pa reizē iedzert kādu vīna glāzi, varbūt, nezinu, tas jau pārtop, varbūt biežāk. Kur ir tā robeža, kur cilvēkam vajadzētu jau sākt tā kā uzmanīties, nu, ka šis jau ir jau ceļš uz atkarību? Nu, es mēdzu tomēr salīdzināt šo traucējumu dabu ar kaut ko tādu, kā, piemēram, salauztu kāju. Tas tā vieglāk ir saprotams. Es eju kāp pa kāpnēm, es krītu, man nebija salauzta kāja, šobrīd man ir salauzta kāja. Ļoti skaidri saprotams pārmaiņas un traucējums. Atkarības veidojās ļoti pakāpeniski. Viņas veidojās no tā, cik bieži, kā tas notiek, kāpēc tas notiek. Un to robežu tā pavisam ātri un gaiši un skaidri apzināt kādreiz nevar, bet tā ideja, ka ja ir kādreiz šīs, piemēram, alkohola lietošanas reizes, kas ir saistīts ar kaut kādiem sociāliem pasākumiem, ar tādām normalizācijas lietām, kas nemaz nav tik normāls, bet tomēr ir piedāvāts un cilvēks to izvēlās, domājot, ka ir spējīgs to kontrolēt. Nu, šis ir ar mazāko risku, kas tomēr neizslēdz dažādas citas veselības ietekmes. Bet tad, kad šī lietošana jau vēdīja ar tādu kā labsajūtu asociācijās par to, ka man patīk šī sajūta, man patīk, ko šī ietekme man dod. Varbūt es atpūšos tajā brīdī, varbūt es atsakos just tik lielu trauksmi, es varu no tās izvairīties, es varu būt drosmīgāka, varbūt aizmirstu par to, ko domā citi un vienkārši rīkojos ļoti spontāni, vai arī, ja man gribās gulēt un miegs nenāk, jo domās ir tik karstas un rītdien tik daudz darba. Un cilvēks sāk šo lietošanu sasaistīt ar saviem dzīves ieguvumiem un tādās atkārtotās situācijās to atcerās un atkal jau to grib. Un atkal, un sanāk kādu periodu biežāk, kādu retāk, bet jo lielāks ir pieprasījums, jo biežāk cilvēks sāk to atkārtot. Un pirmā, kas ir, nevis ir gluži šī fiziskā atkarības forma, kas ir tāda, tomēr jau noformējusies atkarība, bet sākotnēji ir šī psiholoģiskā piesaiste, psiholoģiskā atkarība. Pat atkarība no šīs uzvedības, ka man patīk šī uzvedība kā tāda, jo viņi priekš manis identificējas ar kaut ko burvīgu, skaistu, jauku, bet arī ir vielas ietekme, kas arī uz šo atalgojuma centru, kas ir tajās dziļākajās smadzenēs ietekmē, un es jūtos labi. Jūtos tā, kā man gribētos, jo dzīve skaidrībā man īsti nepatika. Vai tā ir nesalīdzinām grūtāka nekā tā ietekme. Un tad, un ja šajā mirklī cilvēks atkal neuztaisa nelielu tādu update, nav neviena, kas viņam pasaka, hei, bet varbūt uztaisa inventarizāciju savā dzīvē, tas nedara. Tabuliņa plusi, mīnusi ir lieliska lieta, ko dzīvē piemērot par jebko runājot, vai kurpis pērku, vai par alkoholu lietošanu domājot. Ja es to neizdaru, tad dodoties jau tālāk man pakārtojas gan fizioloģiski, gan ģenētiski procesi, un es varu pārkāpt robežai, ko sauc par atkarību, un atkarības galvenā pazīme ir jau īstā paģiru simptomātika, abstinences stāvoklis, kad cilvēks lieto alkoholu otrā dienā, lai justos labāk. Jo viņa paša neiroķīmiskā smadzeņu, šīs sistēmas darbība un līdzsvars ir traucēts, un ir jau alkohols nepieciešams, lai šo līdzsvaru nedaudz atgrieztu iespējamā normā. Bet tas nav normāli, bet tas ir veids, kā glābt kaut ko, kas ir izsīcis. Bet šis jau ir tiešām stāsts, kas var prasīt no šīs sākotnējās lietošanas, kā kuram
gads, 3, 5, kādam 10, tāpēc tas ir ļoti mērāms individuāli, bet tā ideja ir tieši tāda, ka līdz tai atkarībai var nonākt jebkurš, ja pa vidu netiek veikti kādi pārāvumi, secinājumi, jaunas atziņas, spēja nobriest, jo, ja cilvēks ir pēc iespējas jaunāks un viņš sāk šo lietošanu, viņa riski ir milzīgi, jo ne viņa personība ir nobriedusi, ne atziņas, ne pieredzes, ne spēja sevi adaptīvi aizstāvēt, tā vēl nav. Un, ja cilvēks tomēr jau ir varbūt pieaugušāks, nobriedušāks, riski pastāv, bet tomēr te jau viņa domāšana viņam pašam var nākt palīgā. Tad es pareizi saprotu, ka patiesībā cilvēku atkarībā iemet tāds psihoemocionālais stāvoklis, jo bieži vien cilvēki lietojot alkoholu vai smēķējot, viņiem tas asociēs ar kaut kādu patīkamu sajūtu, dopamīnu, trauksmes mazināšanu, bet patiesībā realitātē jau tas organisms nonāk vēl lielākā trauksmē, vēl lielākā izsīkumā, tur, nezinu, tā smēķēšanai nikotīna ietekmē ir blaknes, tur sirdsdarbība pātrināta, izdalās adrenalīns, tad patiesībā nomierinot sevi, cilvēks sevi vēl vairāk uzbudina, bet kāpēc viņš cenšas to atkārtot? Te jau ir katrai vielai jau ir savas darbības virziens. Piemēram, alkohols pēc savas būtības ir depresants. Vienīgais, ko viņš kaut kādā brīdī nomāc, vai ir tiešām, ja tā ir pārmēr liela satraucamība vai nespēja atbrīvoties, var iedot šo nomākumu, šīs nomācošās sistēmas stimulāciju, un cilvēks šķietami nomierinās. Vai arī viņš ir ļoti saspringts, un neuzdrīkstās neko darīt, mirklā viņam šis depresīvais efekts iedod, es varu, es drīkstu, es dodos uzlūgt uz deju. Vienalga, kā tas būtu. Nikotīns savukārt ir stimulators, un te jau ir cits virziens, kāpēc varētu būt trauksme, domājot par šiem iemesliem, bet šī trauksme var radīt grūtības nofokusēties. Es nevaru atrast īsti fokusu savai darbībai, rīcībai. Smadzenes strādā ļoti ātri, un dažreiz cilvēks neapzināti atrod šos psihostimulatorus, ar ko šo fokusu atjaunināt, lai varētu darboties, un tad tā trauksme mazinās, jo es varu darboties. Un šeit ir tiešām tādas individuālas lietas, kā ir, un tā doma jau ir, ka tomēr tie, kas aiziet ļoti strauji tās iznīcības virzienā, būtībā viņu grūtības saistībā ar lietošanu ir pat mazākas nekā tās, kurās viņš dzīvoja skaidrā esot. Te ir ar tādu cieņpilnu, izprotošu pieeju, jādomā, jāatcerās par sevi, kas ir tas, kas ar mani notiek. Un bieži vien tātad bērnībā, jaunībā par to, agrāk noteikti par to nerunāja, tagad par to runā. Un te varbūt meklēt šīs iedzimtās lietas vai tās vides lietas, kas tiešām varētu man nepalīdzēt justies droši, pārliecināti un mēģināt meklēt citas izejas, bet arī dzīvē virzoties uz priekšu, ja nav palīdzēts agrīnāk, arī pēc tam tās grūtības, viņas turpinās. Tās manas jaunieša, bērna smadzenes jau neviens nav atcēlis, tad, kad man ir kaut vai 60 gadi. Un viņas dzīvo no šīm atmiņām un dzīvo no šīm atmiņām, no šīm pieredzēm, no šiem priekšstatiem par sevi, par pasauli, par manu nākotni. Un šeit ir tā nianse, kur saslēdzās narkoloģija ar kognitīvu behaviorālo terapiju, kur māca un stāsta par jūtām, emocijām, uzvedību un kopsakarībām. Bet tā ideja tieši tā ir, ka cilvēka sajūtas ir tās, kas var noteikt viņa diezgan bīstamās izvēles, bet labā ziņa, ka tas ir izcināms, ja cilvēkam ir vēlme saprast, kas ar viņu notiek.
Jā, manuprāt, šis ir ļoti vērtīgi, kad cilvēki šo dzird, kad patiesībā atkarībā viņus ieved psihoemocionālais stāvoklis, un tam ir jāpievērš ļoti liela uzmanība, lai arī tas šķiet ilgāks un smagāks darbs pašam ar sevi. Cilvēki ir tendēti izvēlēties vieglāko risinājumu, kas ir glāze vai cigarete, un sajust to mazo mirkļa, varbūt tādu ietekmi, jā, bet patiesībā tas ilgtermiņā ir ļoti kaitīgi un ieved mūs vēl dziļākā bedrē. Un kā ir ar dzimumu atšķirībām? Teiksim, kā ir ar sievietēm un vīriešiem atkarībās, jo ir dzirdēts, ka sievietēm varbūt ir ilgāks ceļš, lai līdz nonāktu atkarībā, bet savukārt ir grūtāk iziet. Vai tas tā ir, vai ir kādas atšķirības, vai tas ir tikai mīts? Tomēr es teiktu, sievietēm tiešām daudz uzmanīgāk ar šo te lietošanu ir lietošanu jāuzvedās, jo diemžēl, ja mēs runājam par alkohola lietošanu, lai cik mēs gribētu būt līdzīgi, mēs tomēr esam atšķirīgi, un mūsu vielmaiņa, mūsu gan ūdens daudzums organismā, gan hormonu atšķirības var noteikt to, kā šis alkohols pārstrādājas, kas notiek ar šo ķermeni. Un sievietēm, diemžēl, šī alkohola ietekme ir straujāka, ātrāka, ilgāka. Tieši tādēļ, ka viņu vielmaiņa ir savādāka. Un tas nav tā, ka vīrietim tagad jādomā, ka es varu dzīvot zaļi ilgāku laiku. Noteikti nē, tur arī pastāv šie riski, bet tas, kas ar sievieti tas varētu notikt straujāk, tas gan. Un vēl ir arī dažādi šie tādi psihosociāli faktori, kas ietekmē, ka sieviete bieži vien un ilgi to var slēpt. Apzināti, neapzināti, te jau ir atkal dažādi šie jautājumi, kā tas tiek risināts, bet tā iespēja strauji nonākt līdz galējām situācijām ir daudz iespējamāka. Un grūtāk ir atveseļoties, tāpēc, ka tieši tas pats prāts, tieši tās pašas emocijas var kādreiz nostādāt pret to cilvēku. Kauns, vainas sajūta, vēlme noslēpties, vēlme neatklāties, vēlme pašai tikt ar to galā, tās var iekavēt atveseļošanās procesu. Tā kā sievietēm arī, domājot par reproduktīvo veselību, arī šī alkohola lietošana ir būtisks faktors. Ja es domāju par to, ka gribu būt māte un cik ļoti man būs vajadzīgi visi šie mani resursi un visa mana neiroķīmija, tieši tāpēc šī alkohola ietekme uz smadzenēm būtu galēji lieka, jo nav nekā un nevienai šūnai no alkohola nekāda iegūma. Jā, pilnīgi piekrīt, jo patiesībā sievietes tiešām varētu to slēpt, jo tas varbūt ir kaut kāds sabiedrības spiediens, kā tas izskatīsies, vai citreiz pret sevi tā ir psihoaizsardzība, ka negribas kaut vai sākumā pašai sev atzīt, ka tas jau ir pa daudz un jau ir kaitīgi. Bet kāda ir mūsdienu iespējas ārstēt šīs atkarības? Teiksim, ir situācija, ka cilvēks jau ir nonācis atkarībā, tas viss jau notiek krietni par daudz. Kā jūs palīdzat cilvēkiem? Jebkuru psihisku traucējumu atveseļošanas sākumā ir psihoizglītošana. Arī jūsu raidījums un iespēja uzrunāt cilvēku ir kaut kas no šī, jo pirms es kaut kur dodos, ir labi saprast, kas ar mani notiek, kas ir tas, kā es to saprotu, un tad var rasties jautājumi. Ir jautājumi, vai es to gribu mainīt, vai man vēl vajag kādu atbildi, un tad es dodos pie šī speciālista, pie ārsta, vai tomēr kaut kur citur eju uzdot šo jautājumu, kas tad ir ar mani. Un ir ne tikai tātad iespēja uzklausīt un uzzināt, kā tas sākas, kā tas notiek, kā tas attīstās, bet ir arī iespēja izmantot kaut kādus mērinstrumentus. Piemēram, alkohola lietošanas mērījums, vai es lietoju par daudz vai par maz, vai riskanti, ir veicams ar audita testu. Ir tāds alkohola lietošanas identifikācijas tests, viņu ierakstot interneta vietnē var uzzināt, parādās gan dažādos psihiskās veselības ārstēšanas centru mājaslapās un arī globālos tīmekļos. Un šeit var uzzināt, kā mani pēdējā gada lietošanas paradumi ir vērtējami. Lai nav tā, ka doktors tur uz mani skarbu acis skatījās, un viņš noteikti izdomāja to ļaunāko, vai tur sieva viņam noteikti kaut kā tur
pabakstīja, ja, vai uzrunāja, un tāpēc viņš man tā skarbi sāk stāstīt par to, kas notiks. Tā tomēr īsti nenotiek. Tie ir fakti, kuri jākonstatē, jo tie mani var pārliecināt. Jo otra cilvēka viedoklis varu, gribu uzklausu, gribu nē, bet tad, kad es varu par savu dzīvi pašam sev liecināt, tie ir neapstrīdami fakti. Un tieši to jau arī vajag domāšanai, kas ir atkarības galvenais ārstēšanas mehānisms, domāšanas izmaiņa. Es par kaut kādām ierastām lietām sāku domāt savādāk. Līdz ar to šīs pašterapijas, tāds pašpārbaudes tests varētu būt kā tāds viegls instruments arī smēķēšanai, tāds ir arī narkotiskām vielām, tādi ir, šo var meklēt, bet to kādreiz pielieto tātad ārsts savā praksē, un tā es varu uzzināt tādus faktus un secinājumus. Un tad, kad ir secinājumi, ka laikam gan ir vai lieli, tādi vai vidēji, vai lieli, vai augsti riski šai te lietošanai un sekām, tad jau var veidot šo ārstēšanas plānu. Saprast, kāds ir cilvēka pārmaiņu līmenis, ko viņš var un grib darīt šajā brīdī, un tas ir svarīgi. Nevis vienkārši to, ko grib ārsts vai ko grib sieva, māte, meita, bet ko cilvēks pats varētu būt gatavs šajā laika posmā īstenot. Un kādreiz nevienmēr viss ir stāsts par to, ka pārstāt dzert līdz mūža beigām ar asinīm, kur līgums paraksti. Visbiežāk cilvēks no šī nobīstās, un viņš vairs nav, viņš neko vairs negrib darīt, jo viņš tika nesaprasts. Bet mēģinot tiešām veidot šo sapratni un šos pārmaiņu līmeņus secinot, ir šis ārstēšanas plāns. Un ārstēšanas plāns ir vērsts uz sūdzību un vajadzību segumu. Tātad, kas ir atkarības vai lietošanas traucējumi galvenie simptomi? Tā ir tieksme. Es gribu lietot, man patīk lietot, es atceros par to lietot biežāk nekā tas būtu vēlams, un es ar šo dažreiz tieku galā, dažreiz ne. Arī savā ziņā nolieguma mazināšana, ar ko es attaisnoju, ka man bija stress, man bija svētki, man bija kas, cik pārspīlēti es šo noliegumu pielietoju, cik ļoti man to gribās pielietot, vai tas būtu adekvāti tiešām jebkurai situācijai. Varbūt es piemeklēju to pamatojumu, principā tieksmes vajadzībai. Un šajā gadījumā tad ir runa par šo tieksmes mazināšanu un saprast, kādas ir tās psihoemocionālās grūtības, kāda ir šī dzīves situācija, jo reti tomēr alkohola lietošanas traucējumu kombinējas ar kādu psihisko traucējumu. Vai tā būtu depresija, vai tā būtu pārslodze, vai tie būtu arī kādi plašāki psihiski traucējumi, bipolāri traucējumi, kādas personības iezīmes, šeit tev ir profesionāļa loma saprast, kādu ceļu mēs ejam, vai bez zālēm vai ar zālēm, jo, tas traucējums ir plašāks, varbūtība, ka zāles ir vajadzīgas kādu noteiktu laiku, ir lielāka, bet, šie traucējumi ir tādi apzināmāki, konkrētāki, un šajā gadījumā arī cilvēkam šī motivācija ir augstāka, te varētu arī saprast, kā to darboties arī bez medikamentiem. Bet tā noteikti būs bezzāļu terapija, bet psihoterapija, atbalsta terapija, atveseļošanās notiek ilgi. Tas nav mēneša vai pusgada jautājums, tas var kādam, kas ar šo sirgs 10 gadus, arī var prasīt 10 gadus atveseļoties, un varbūt pat ilgāk. Bet tas būtu labs plāns jau atlikušajam mūžam, jo tā dzīves kvalitātes izmaiņa ir
fantastiska. Un nākamais jautājums ir par to ģimenes lomu atkarīgā dzīvē, jo bieži vien ir situācijas, ka ģimene redz, ka cilvēks ir atkarīgs, bet viņš tomēr turpina to noliegt. Kā viņu aizvest līdz tām pareizajām domām? Iespējams, viņš pat atteiksies pildīt kaut kādu testu, viņam liksies, beidz, es taču tur tikai iedzeru, man jau tur tas vai šitas, un viņš vienmēr atradīs tos iemeslus, viņš reālo problēmu neredz. Kā to cilvēku pie jums dabūt? Jā, ļoti svarīga tēma, jo šī cilvēka iešana pa pārmaiņu līmeņiem notiek tāpēc, ka ir ārēji apstākļi, kas liek viņam ātrāk vai vēlāk ieraudzīt, ka viņam kaut kādā ziņā jāmainās un jāmaina šī domāšana. Un līdzcilvēki var sekmēt, diemžēl, tādu negatīvo progresu un var, protams, arī palīdzēt. Un šī palīdzība vai atbalsta forma gan varētu nevienmēr izskatīties kā tāds atbalsts un palīdzība. Jo kas ir ar atkarību? Te ir problēma ar atbildības dalīšanu, jo cilvēks savā ziņā ne līdz galam uzņemās atbildību par savu veselību, par savu fizisko, psihisko veselību, mēģina to atmērīt vai samērot ar kaut kādu citu pieprasījumu, bet savukārt šo te ziedojot, tiešām tas tā individuāli, bet cilvēks, kas ir līdzās, neviļus gan mīlot, gan redzot, ka dzīvē gribētos, ka viņi turpinās tāda, kā ierasta, pārņem šo otru cilvēku atbildību. Tīri sociālā plaknē, kaut kādā ziņā fiziskā varbūt, jā, vai atbalstu ļoti lielu sniedz, kaut vai varbūt cilvēkam būtu jāmērķē un jāmeklē kaut vai papildus terapija, un viņš tik ļoti iesaistās tā otra cilvēka dzīvē, ka šis cilvēks ar šo lietošanas risku un tendenci, viņš pamazām atkāpjās no savas atbildības robežas un gaida un pieņem šo atbalstu no otra, bet labi nejūtās neviens. Jo viens ir izkāpis no savas teritorijas, un otra teritorijā ir iekāpis kāds cits, kas saka, hei, varbūt es to izdarīšu, šito izdarīšu, bet tā cilvēka pašvērtējums tajā mirklī krītās un krītās un krītās. Kādu brīdi varbūt ir ērti, kāds pieņem šos noteikumus, bet tā nav adekvāta tāda personības izaugsme atbalstošas attiecības. Tāpēc šeit šī līdzcilvēka atbalsta un palīdzības veids būtu atgriezties savā teritorijā. Un tas var nozīmēt, ka kādu brīdi ir ļoti neskaidri, kā mēs tagad organizēsim šo dzīvi, ka es saku, nē, es nedarīšu to, vai neesmu ar mieru par šo, un zinu, sadarbojoties arī ar šīm atbalsta grupām, arī dzirdēts šo anonīmi alkoholiķi un arī citas anonīmās grupas, ļoti bieži šie cilvēki par to arī liecina, kamēr viņi gandrīz nesaņem spērienu no saviem tuvākajiem cilvēkiem, ka viss es vairāk šo nedaru, jo ir dots bijis laiks tiešām iesaistīties terapijā, kaut ko mainīties, bet tas nav noticis, piederīgie veic šos soļus atpakaļ vai veido šo šķiršanos, un tad cilvēks kādreiz apjauš, patiesi, viņš tiešām zaudē. Tas nav tā, ka katru vakaru ir solījums, es aiziešu prom, tiešām ir tukša istaba. Un tas to domāšanu, kā tāds īsts savienojums satricina. Līdz ar to, it kā līdzcilvēkiem šis atbalsts varētu izskatīties ļoti dažādi, bet es biežāk iesaku, ka vispirms ir jārunā par to, kā viņi paši jūtās, ka viņiem nav atrasties citā atbildības zonā, uzņemties citu atbildību, kūrēt visu dzīves procesu, jo tas īstenībā ietekmē viņu fizisko un psihisko veselību. Mums tomēr ir deleģēts dzīvot un rūpēties par sevi primāri, jo tas ir mūsu dzīves uzdevums piedzimstot un arī līdz tam aiziešanas brīdim. Bet tad, kad man jāsaka tā, jau jākūrē pieauguša cilvēka dzīve, bērnu šis vēl var saprast, mēs esam atbildīgi par to, kā viņi izaugs un tā, bet ja man
ir jārūpējas par pieaugušu cilvēku, šis nebūtu ok, un es drīkstu atkāpties. Bet es varu informēti, dot laiku, saprast, kāda atbalsta forma varbūt tajā starplaikā ir vajadzīga. Ja kādas pārmaiņas notiek uz labu, tad tas ir labi, bet atveseļošanās notiek priekš abiem. Jo bieži vien sanāk arī tā, ka cilvēks ar atkarību dzīvo, pieņem lēmumu, ka viņam tiešām kaut kas dzīvē ir jāmaina, bet līdzcilvēks ir ļoti pieradis piedzīvot šo līdzatkarību. Ja, viņš ļoti labi saprot un sevī kaut kādā ziņā viņam tas ceļ varbūt pašvērtējumu tādā šķietamā sajūtā, ja, ka viņš var rūpēties, būt atbildīgs, visu spēt, bet tas īsti nav ok. Ja. Un šajā mirklī, kad atkarīgais meklē palīdzību un pats kļūst un grib būt atbildīgs par savu dzīvi, otrs zaudē savu lomu. Viņš var ļoti apjukt, viņš var būt ļoti izmisis un ne īsti tiek galā pats ar savām emocijām, jo tur ir tādas pašas emocijas, kauns, bailes, bezspēcība, izmisums, dusmas, un tas šāds te karuselis ir vienā ir otrā. Līdz ar to ir labi, ka katram būtu sava atbalsta forma, tad arī tā līdzās pastāvēšana varētu turpināties. Ja šī palīdzība varbūt atkarīgais iet savu atveseļošanās ceļu, bet līdzatkarīgais nē, tas bieži vien atkal rāda risku, ka šīs attiecības beidzās, jo, jāsaka, te ir tā, kāds grib ielausties manā teritorijā, bet es vairāk negribu viņu tur laist, jo mums ir tā tiešām neaizskaramā autonomija, lai kas mums būtu blakus mamma vai vīrs vai bērni. Lūk, un šī ir tāda atveseļošanās, tāda ļoti svarīga nianse, kur es kā ārsts varu ļoti vēlēties un spēt ar zālēm vai ar pieejām, vai Minnesotas programmā, vai rehabilitācija, vai iniciācijas par atbalsta grupām vēlēties, bet ja mājas apstākļos notiek šāda situācija, tas var nerealizēties tik veiksmīgi un tie atturības laiki varētu būt mazāki un šādi tas ir. Jā, šis ir ļoti vērtīgi, ka jūs par to runājat, jo patiesībā milzīga loma jau ir arī līdzatkarīgajam ģimenē, kurš var pavilkties līdzi, vai tieši tā viņš tajā situācijā kaut kādā veidā ir nonācis, un viņam ir jāsaprot, un patiesībā jāizglīto sevi arī, lai palīdzētu šim atkarīgajam. Bet nākamais jautājums par tādu alkoholu. Mūsdienās ir daudz un dažādi mīti par to, cik tad daudz alkoholu mēs drīkstam dzert, lai tas neskaitītos tur kā atkarību risks, vai ir kaut kādas veselīgās devas, kā tas ir patiesībā? Šobrīd ir absolūti konstatēts, ka tādas veselīgās devas vispār nav. Jebkura deva ir noteikti kancerogēna. Tātad audzēju veicinoša un ir dažādi un ļoti daudzi šie audzēju veidi, kur arī šī viena deva, kas tātad ir vīna glāze, nosaucot vai 40 grami stiprā dzēriena vai 0,33 alus, ir ar šo te risku. Tātad cilvēkam ir jāapzinās, ka viņš tiešām savu veselību caur to ietekmē. Viņa potenciāls iekšējais, protams, var būt labs un jaudīgs un var noturēties pretī, bet kā viņš to var zināt tajā mirklī un tajā brīdī? Tas ir kaut kas, ar ko es tātad spēlējos un ar ko es riskēju. Kādu laiku atpakaļ šīs devas bija lielākas, bet šobrīd ir tādā ziņā ir arī vispasaules vīzija par to, ka nē, ja ir jātaisa tāds secinājums, kas tad varētu būt tā izvēle, kura nestu vismazāko risku, tad tās ir visminimālākās devas. Ja mēs runājam sievietei, tā ir viena deva un vīrietim var būt viena, divas devas. Cik bieži? Cik iespējams reti. Ja? Tas nav, ka es katru dienu varu iedzert un ar mani tad viss būs kārtībā. Nē, pavisam tā nav. Te ir jābūt vairāku dienu pārāvumiem, jo ja tā raugamies, cilvēks šo vienu devu reāli tomēr var pārstrādāt veselu diennakti. Tātad veselu diennakti ar visiem šiem te metabolītiem, ar visu to, kas tur notiek, visu šo laiku ķermenis
tiek reorganizēts, lai notiktu detoksikācija. Kaut vai tajā laikā viņš varētu noteikti darboties ar citu un iespējams apsist tautas valodā sakot kādu vīrusu vai kādu vēža šūnu, kas rodās varbūt kādu citu apsvērumu dēļ. Tajā mirklī viņam jācīnās ar alkoholu, kurš ir nonācis ķermenī, un ķermenī viņš dara tikai sliktu. Bet kā ir ar valstīm, teiksim, Itālija, Spānija, tā ir tāda izslavēta vīna valsts, kur cilvēki vīnu dzer pusdienās, vakariņās, un turpat, cik ir dzirdēts, kad jau bērni jau var nedaudz pagaršot šo vīnu, vai ir pastāv kaut kādas atšķirības ķermeņos, kāpēc viņi tā kā to var, jo patiesībā Itālijā cilvēki dzīvo ilgi, salīdzinoši statistiski, ja, vai kā tas notiek šajās valstīs, jo tur, manuprāt, tad ir krietni par daudz tiek lietots alkohols. Protams, atkal visam šim ir nedaudz mītiska sajūta, par ko mēs ziemeļnieki spriežam, jo te ir tā, ka arī šīs valstis šobrīd tikpat intensīvi iesaistās šajā pretalkohola procesā, jo viņu alkohola lietošana arī ir dramatiski priekš viņu pašu cilvēkiem. Tas, kas varbūt tur ir sargājošs, ir viņu saule, viņu zeme, viņu ūdens, viņu ēdiens, viņu tas, kas ļauj organismam turēties pretī. Tur ir daudz citas nianses, kas mums nav. Un tāpēc mēs atnākam un atnesam viņu kultūru uz mūsu zemi, bet mūsu cilvēki ir cietuši dažādi, ir piedzīvojuši dažādas kultūras buldozerus, kas braukājuši, ja, un arī mums nav šīs saules, mums nav tāda ūdens, tik daudz tā, ko var tomēr iegūt šīs vidusjūras zemes. Tāda ļoti vērā ņemama atšķirība, kas vēl varbūt arī viņu spēja ekspansīvi izrunāt savas emocijas. Rokas pa labi, rokas pa kreisi, es aizeju uz dancoju šo te flamenko deju, ja, un ko tas vispār nozīmē, piedzīvojot. Tās ir dusmas, kas runā caur to, kāds man ir iekšā izmisums. Viņi aiziet, izdauž šos papēžus, un būtībā tas ir kaut kas, kā viņi arī nokompensē to, ka viņi nenodzerās uzreiz, jo nav cita veida. Šeit atkal ir kaut kas pilnīgi cits, kāda ir mūsu kultūra. Kā klājās? Labi. Vai bija slikti? Ne tik ļoti. Bet iekšā viss vienās drupās. Lūk, arī ir diezgan liela atšķirība. Ģimeņu saieti, sanāksmes, kaut kur ir kādās ģimenēs šis iedzīvināts, tur tas turās pretī riskiem, bet vairumam cilvēku ir vieni paši pie televizora, viņam pat nav ar ko parunāt. Ja? Līdz ar to arī te ir tās nianses, kuras teiktu, varam līdzināt, bet vai varam līdzināt tās lietas. Jā. Un tad ir tiešām par domu par šīm te devām, jo tātad organismam ir jāpārstrādā un līdz ar to ir jārēķinās ar to, kādu resursu es patērēšu. Un citreiz ir dzirdēts, atkal kāds pasākums, vakara gaita, notikums, cilvēks izdzer šo vīna pudeli un liktos, kas tas būtu, pieaudzis cilvēks, varbūt ar pietiekami apjomīgu ķermeņa konstitūciju, bet priekš organisma tā ir milzīgi toksiska deva. Tas ir būtībā 3 dienas vai pat vai 5 dienas ķermenis lēnām atgūsies no šī šoka. No rīta, kas man iekšējais spēks un dažādas atkal tādas pamatpārliecības liek smaidīt un teikt, viss ir kārtībā, man ir viss ir labi, bet vai tiešām, kur ir vieta inventarizācijai, vai tiešām es pēc tās vīna pudeles jūtos tik debešķīgi? Vai tur tā āda bišķiņ man nemainās? Vai nav tā, ka man jau dienas vidū drusku nolaižas rokas? Un man ir jātēlo, ja? Lūk, tas sakrājas, tā teikt, pa pilienam, un beigās ir labi tos faktus apkopojot, redzēt to globālo ainu, jo ir vienkārši pateikt, kāpēc, lai mēs nevarētu? Kurš nedzer? Kāzas, bēres vajag? Nē, bet varbūt padomāt, uzdot sev jautājumu, vai man to vajag?
Jā, jo šis ir tiešām ļoti svarīgs aspekts. Ja cilvēka organisms tik ilgi atbrīvojās no šī alkohola, tad, teiksim, tās ir 5 dienas. Ja cilvēka tā tradīcija ir iedzert katrās brīvdienās, tad patiesībā viņa organisms jau īsti nekad nejūtās tāds atbrīvojies un nevar darīt savu darbu. Jā, tas tiešām ir ļoti svarīgi kaut vai to apzināties un saprast. Un kādi būtu jūsu ieteikumi, varbūt kā ģimenē ar bērniem runāt par atkarībām, lai viņi pēc iespējas labāk to saprastu, un varbūt kādas ir tādas tradīcijas, ko varētu veidot vai tieši neveidot, kas palīdzētu audzināt bērnus? Ir labi, ka pieaugušie apzina savus riskus, tātad šīs iedzimtības, viņu pašu potenciālu, kā viņi tiek galā ar psihoemocionālām grūtībām, vai viņi var atrast tos atbalsta punktus, vai viņi zina, kā tikt galā ar dažāda veida emocijām, jo ja es nezinu, kā tikt galā ar dažādu veidu emocijām, es uzlieku visam vienu vai kādu citu vāciņu virsū, kas ir alkohols, nikotīns, vielas, azartspēles, seks kaut vai, uzlieku vāku, un man liekas, ka problēma ir atrisināta. Bet emocijas mums ir tik dažādas, ka katrām ir vajadzīga sava atbildes valoda, un tātad pieaugušais šo var mācīties un jau nodot šo prasmi savam bērnam, komunicēt ar savām emocijām. Bērns sākumā par to nemāk runāt, bet viņš to māk rādīt, viņš to māk uzzīmēt, viņš māk to atainot savā uzvedībā. Un tad vecākam ir iespēja rast šīs prasmes gan sev, gan bērnam, kā tikt galā, gan ar dusmām, ar skumjām un tā tālāk. Līdz ar to tas ir viens, kas jau ir tādā agrīnākā vecumā. Jau uz priekšējot, protams, ir tas, kā vecāki paši šo alkohola lietošanu izvēlas. Ja viņi tomēr izvēlās, kur un kā tas notiks. Jo jebkura alkohola lietošana izmaina cilvēku uzvedību, viņa to patiesumu, un bērni šo nolasa absolūti. Viņi nevelti Straume uzrunāja visu pasauli. Ne vārda, jo runāja tikai emocijas, kuras mēs saprotam pat no zīmētiem dzīvniekiem. Tā ir tā dziļā sapratnes valoda, kuru ir svarīgi apgūt man priekš sevis un arī mācīt arī bērnam, jo šī ir tā valoda, ar kuras segumu es varu neiekrist šajā lietošanā. Tātad es pirmkārt mēģinu saprast, ko un kā es mājās daru, kā es rieģēju, kā es darbojos, bet, ja, piemēram, ir šie te svētki, tad tiešām pašķirot, kur ir tie svētki, kad tā alkohola lietošana ir, vai kur ir tie svētki, kad tā alkohola lietošana nav. Manuprāt, tas ir diezgan necienīgi, kā bērnu ballītēs tiek lietots alkohols. Tam nav nekāda sakara ar bērnu ballīti. Tas ir pieaugušo atkal vēlme atbalstīt savu vai psiholoģisko atkarības formātu, vai tiešām nav padomāts, kā varētu risināt savādāk. Jo bērns jutīs atkal šo neīstumu un jutīs varbūt vēl kaut ko traģiskāku, ja šī lietošana ir lielāka, spēcīgāka. Tas, man liekas, nevarētu būt grūti pieaugušiem šādos svētkos, arī pulcējoties ar ģimenēm, pieaugušiem kopā, noteikti kaut ko tādu nedarīt. Arī, kādi šie atpūtas vai relaksācijas veidi, lai tas nav tā, ka alkohols ir kaut kas tāds, ap kuru, kā tāda lampiņa, ap kuru tauriņas pieto. Ka tas ir kaut kas, kas asociējas ar svētkiem vai grūtību pārvarēšanu, jo to jaunietis lasīs, un ja arī viņš dosies savā dzīvē uz priekšu un saskarsies ar sabiedrības izaicinājumiem, būs piedāvājuma alternatīva, kura ir cita, kur vārds tomēr tātad nē. Mēs varam rīkoties ne tā kā visi, ne liela daļa vai noteikta daļa cilvēku, es varu būt savādāks. Un kaut vai caur šo arī var cilvēks, tas jaunietis justies stiprināts, jo viņš redz, kā tas strādājis ir arī ne pēc tāda stereotipa.
Un, ja arī viņš kaut kādu izvēli veiks, tā būs viņa atbildība. Nevis es kā vecāks būšu teikusi, tu drīksti lietot mājās. Nu, ir pamats, kāpēc ir aizliegts līdz 18 gadiem. Tam nav sakara ar to, ka es gribu ierobežot savu bērna izvēli, bet tādēļ, ka viņas smadzenes vēl turpina augt. Un viņas īstenībā augs vēl līdz 23, līdz 25 gadi. Nu, ja es varu viņu pasargāt un varu viņam paskaidrot, kāpēc es to turpināšu darīt, tad nevajadzētu būt nekādam konfliktam. Ja viņš to izvēlās darīt ārpusē, tad es brīdinu par riskiem, ar kuriem viņš saskarsies. Tātad, vai viņš zina, ka tie jaunieši spēj sniegt reanimācijas pakalpojumus vai šo te reanimāciju spēj veikt, vai viņi neaizskries prom, kad es sākšu vemt un man paliks slikti, vai viņš to zina? Vai viņš var uzticēties tai kompānijai, ka viņu nepametīs, jo viņš būs izdomājis, ka varētu riskēt. Man kā vecākam, ir grūti šādas domas galvā ielaist un par tām domāt, bet jaunietis dzīvo savu dzīvi, un man viņam jāiemāca dzīvot to dzīvi no dažādām pusēm. Bet pamatā radot drošības sajūtu, ka ģimene tiešām var būt tas pamats, kam uzticēties, kur atgriezties, bet ģimenei arī ir spēja pieteikt stingras robežas, kam notikt vai nenotikt, kam es drīkstu turēties pretī, kam es tomēr varu piekrist. Un ja arī šādi notikumi ir, tad kāds ir varbūt tas scenārijs? Kādi ir tie stimuli? Vai tie ir pozitīvi stimuli, vai negatīvi stimuli, vai neitrāli stimuli tam jaunietim, kas tad būs? Varbūt jums ir kaut kāda saruna par to, kā jūs ieguldīsieties viņa nākotnē vai priekos. Nu, šāda uzvedība noteikti šo izvēli var apturēt vai pavisam pazudināt. Viņam ir jājūt savas atbildības robežas. Nu, tā ir tā vecāku māksla. Jā, manuprāt, šis ir arī tiešām ļoti vērtīgi, jo tur viss jau sākās tiešām ģimenē, un kā mēs arī sākumā runājam, ka pat pieaugušam cilvēkam īstenībā tā lietošana sākas tādu psihoemocionālu lietu pamatā, vai ne? Un tad bērnam mums tur ļoti svarīgi tieši palīdzēt ar tām emocijām tik galā, lai viņš līdz tam arī nenonāktu. Bet pats bīstamākais vecums patiešām ir tie tīņu gadi, kad tur vēl ir vēži galvā, un tā atbildības uzņemšanās ir tā kā tikko no bērna, no mammas rokas, tu esi pārgājis tajā lielajā dzīvē, bet kādi varbūt būtu ieteikumi, tieši šajā vecumā bērnu vismaz kaut kādā veidā pasargāt, jo tad ir tā vislielākā interese pamēģināt visu atdalīties, atrauties no vecākiem, būt pašam lielam. Nu, man liekas, arī vecākiem ir tā novērošanas spēja. Nu, tomēr, ja es to bērnu redzu, es varu pasekot, ka notiek kādas pārmaiņas. Ja es šo savu bērnu neredzu vai varbūt nepievēršu uzmanību, es varu palaist garām kaut kādu zīmi. Zīmi, ka viņš ir nonācis grūtībās vai ar viņu notiek kaut kādas pārmaiņas. Un tas ir brīdis, kad var liecināt par to, ka es novēroju šādu pārmaiņu, un mani tas satrauc, vai mani tas biedē, vai tas liek man domāt par to un to. Un ir svarīgi jaunietim šo dzirdēt. Kā viņš var reaģēt? Nu, visādi, kā jau pusaudzis. Tur zigzags visādās emocijās notiek, un tas ir pilnīgi normāli. Bet es tomēr par to liecinu un tomēr, tā kā teikt, paceļu roku un saku, ka, hei, ja es to vēroju, ja tomēr ir situācija, kad es varu kaut kā palīdzēt, es ļoti labprāt es ietu palīgā. Bet, pieņem lēmumu, ka tu gribētu varbūt ar mani to padalīties par to. Jā, vispirms varētu būt atteikums, vispirms varētu būt kaut kāds noliegums, bet bērns būs dzirdējis. Varbūt es pēc kāda laika pavisam citā situācijā atkārtoju to savu vēlmi būt iesaistītai, jo ir kaut kas, kas notiek, un to es gribu zināt. Es varu skatīties uz sekmēm, tātad es esmu klātesošajā klasē. Es skatos, kas tur notiek, vai kādas ir piezīmes, kādas ir, tie ir tādi atļautie kontrolas mehānismi, kurus ir labi vecākam pielietot, jo pārmēru kontroli vai tāda milzīga pāratbildība arī jaunietim neļauj augt. Viņš tikpat ļoti var iestāties pret, un viņam dusmas būs tik liels, ka viņš kaut ko gribēs darīt par spīti, nevis tādēļ, ka viņam sāp, bet tādēļ, ka viņam ir dusmas.
Ja? Un tāpēc ir tāda klātesamība, bet ar cieņpilnu attieksmi, tomēr uzrunājot, liecinot un saprotot, kas notiek. Iespējams, vecāki arī var savā starpā sadarboties, ja? Tātad sazinoties, kādi ir viņu novērojumi, kādi ir pašu novērojumi, kas tur ir un kā tas notiek. Līdz ar to šeit varētu noķert to brīdi, kad ir kaut kādas varbūt uzdrīkstēšanās, bet nav kādas globālas negatīvas sekas, bet es kā vecāks esmu klāt. Bet ja arī šāda situācija notiek, es atkal esmu klāt. Ir arī saites, kur ir, man liekas, pat skolā izdalīja šādus bukletiņus, kur ir iespēja vecākiem runāt ar jaunieti par alkoholu un smēķēšanu. Un tas, man liekas, ir svarīgi, ka arī vecāks var iegūt atbalstu tādu informāciju, kā man ar šo jaunieti runāt. Ja, jo es tiešām varu kaut ko nezināt, es kaut ko varu būt zinājusi, bet piemirsusi, vai tomēr tās pieejas kaut kādas ir jaunākas, savādākas. Tāpēc es gribu to uzzināt, ja, kas notiek, jo mani audzināja tā, bet tagad ir kaut kas savādāks. Un tad tiešām meklēt šo palīdzību un iespēju, un tādu bukletiņu internetā ir atrodami, un arī skolā pat ir atrodami. Lūk, tā kā tas ir veids, kā varbūt ar šo jaunieti runāt, un man kā vecākam neapjukt. Jo bieži vien vecāki kaut kādā ziņā vēl varbūt negūstot atbalstu paši priekš sevis, nav noticis kādu brīdī tas pašvērtējums, stiprinājums, ir liels nogurums un kaut kāda cita dzīves izmisīga nianse, ka viņi var sajusties ne tik vērtīgi kā vecāki, bet šeit ir labi sev atjaunot šo sajūtu, ka es kā vecāks visnotaļ zināšu vislabāk, kas manam bērnam vajadzīgs. Es to varēšu sajust, tikai man jāļauj sev to darīt, man tam jāpievērš fokusēta uzmanība, un tā lieta aizies uz priekšu. Ja es kaut kādā ziņā ļoti nomaldos no tā sava iekšējā spēka, tad es nomaldos arī no sava bērna. Šis bija ārkārtīgi vērtīgi, jo tagad arī runājot par bērnu audzināšanu, mēs atgriežamies pie tā, ka patiesībā cilvēkam ir jāstrādā pašam ar sevi, pieaugušajam cilvēkam, un tad viņš var palīdzēt gan sev, gan atkarīgajiem, gan arī saviem bērniem. Un arī, ja mēs runājam par šiem ierobežojumiem, kas šobrīd ir kaut vai alkohola tirdzniecībā, arī tas neapturēs cilvēku, ja viņš neuzņemsies atbildību pats par sevi. Tas varbūt kaut kādā ziņā palīdzēs ierobežot lietošanas laiku, bet ja cilvēks gribēs lietot, tad viņš droši vien to arī darīs. Protams, šie riski pastāv, bet šie ierobežošanas veidi ir palīdzoši tiem, kam tā motivācija ir, bet noteikti ir sāpīgi saprast, ka tie, kas visvairāk varbūt runā par to, ka šī ierobežošana nav atbilstoša bezmaz cilvēku tiesībām vai šī tirgotāja tiesībām, diemžēl arī šajos veikalos tirgo to, ko cilvēki ar slimību, nespējot sevi kontrolēt, pērk. Tā kā šeit ir drusku jautājums, vai ārsts var ietekmēt to, ka var nopirkt veikalā kaut ko, ar ko principā vairot tirgotājiem savu kabatu, bet cilvēkam ar slimību nonākt absolūti dramatiskā situācijā. Tieši tā, jā, šis ir, manuprāt, tāds ļoti būtisks fakts, par ko ir jādomā, un katram cilvēkam uzņemties atbildību, ko es atstāju šajā pasaulē un ko es daru sabiedrībai. Varbūt arī kā tirgotājs es tomēr varu ieguldīt sabiedrībā, nevis viņas nobeigt. Tieši tā. Tā kā mūsu raidījums ir māksla dzīvot, mēs saviem viesiem jautājam, kas jums kā Ilzei ir māksla dzīvot? Jā, labs jautājums un ļauj aizdomāties tiešām, kādi ir tie mērķi un tas nodrošinājums, kā varētu šo dzīvi dzīvot priekš sevis iespējami labāk. Noteikti tāda izjusta pieeja savām vajadzībām, saprotot un līdzsvarojot resursus ar mērķiem. Jā, līdz tam bija tāds ceļš bija ejams, bet tomēr tās pieredzes to ir mācījušas. Arī tāda pieeja, nedara otram to, ko tu negribi, lai darītu tev. Un šī man ļoti saslēdzas arī ar tādu
enerģijas nezūdamības likuma teoriju, lai kam es ticētu, vai fizikai, vai kaut kam citam, jo ja es varu šo pozitīvo enerģiju vairot sevi, ja es viņu varu vairot tik daudz, ka man ir iespēja arī padalīties, tad viņa plūstot varbūt vajadzīgā virzienā un vajadzīgā apjomā, tomēr spēj uzlabot kāda cita cilvēka dzīvi un kaut kādā veidā atgriezties pie manis atpakaļ, tad, kad man tā ir arī ļoti nepieciešama. Tātad es esmu sasaistīta ar visiem cilvēkiem, bet arī varu būt noderīga sev un arī citam, bet ar tādu līdzsvaru un lēnprātību. Un tā izklausās pēc gleznas, jā, kurā es izmantoju dažādus toņus, bet kā jau gleznā var būt dziļums, apjoms un katram kaut kas savs. Paldies! Nu, šis bija patiešām vērtīgi, jā, un tas atspoguļo tiešām, kad mēs katrs sniedzam šo pienesumu pasaulē un kādi mēs esam, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Es vēlētos pasniegt arī dāvaniņu no mūsu atbalstītājiem Vizeo, kas ir kapsulas nogurušām acīm. Vizeo kapsulas ir radītas, lai rūpētos par acu labsajūtu. Tās ir piemērotas jūtīgām acīm un noslogotām, kas ikdienā saskarās ar palielinātu slodzi. Ļoti labi, paldies. Kā tieši rudenim būs vitamīni, kā arī es vēlos tādiem tumšajiem rudens vakariem, lai jūs palutinātu arī sevi, ķermeņa kopšanas komplektu no Stenders. Burvīgi, paldies. Jā, milzīgs paldies tiešām par šo sarunu. Manuprāt, bija ārkārtīgi vērtīgi gan man, gan arī skatītājiem. Paldies. Bet mēs, dārgie skatītāji, šo sarunu turpināsim kādā no nākamajiem raidījumiem, tāpēc nepalaidiet garām.